Jesus. Pats viņu. Uldrikis un arī gūtie vārti, joprojām Roberts Uldrikis vienīgais, kurš RFS komandā var gūt vārtus, bet nu, šajā situācijā šim tas Andrei Kariņu priecē, jo beidzot ir 1-0. Lai arī šeit pat nebija tik daudz momentu kā iepriekšējās spēlēs, bet tomēr spīdienas turpinājās un Roberts Uldrikis pirmo iespēju arī realizēs, raidot bunku tēlajā. Pat nevar būt pašā. Līdz tam vēl bija 11. gads, 7. 5. 4. 3. Šeit labs sitiens un ir vārti! Atkal Roberts Uldrikis, kas notiek? Tikai viņš var iesas vārtus RFS komandas sastāvā. Saņem bungu un distants tieši stūri divi. Jāspēlē uz uzvaru. Skatāmies saņem bungu laukumu un ir Roberts Uldrikis. Viens pats, neviens, kam netraucē viņš jau pats spēj notēmēt. No distances apakšējā stūrī Nergals šķiet, ka bumbu aizsniedz, bet glābt nespēja. Un kas par mājaņu Andrem Kaļīnam, protams, Roberts Uldrikis izgājas uz mājaņu uz divus vārtus un ļotiecības kļūst par šīs spēles galveno varonu. Un iespējams, ka nokalns vai komandai vairākumā 3 punktus. Latvijas Uldrikis izgājas nokalns aizsniedz no punktu konā un tiešām ļoti labi uzplēšēt Uldrikis ar korpus nokalns uz sevis. Aiziet garām, Uldrikis piespēlē tālāk Višņekovam un rezultāts kļūst 1-1. Izlīdzina rezultātu RFS 31. minūtē un gribētos izsaukt Roberts Uldrikis pirmkārt apspēlē.
tiesas es ļauj spēlēt un pareizi dara, jo ir trešie vārti Aleksejs Višņegovs ar labo kāju pēc Roberta Uldriķa piespēles 49. minūte. Un tas ir tas, ko es teicu, ka iespēja trešie vārti ir, bet pat ne. Momenti vairāk sitien garā vārtiem. Bet... Yeah!